Tātad vēlos sveikt jūs visus un pastāstīt savu prezentāciju par Lubal un Teklas savienošanu. Mans vārds ir Aleksandra Kičo-Lek un es pārstāvu Lubal software uzņēmumu. Esmu tās konsultante. Mana prezentācija būs no dažām daļām, tātad no sākuma pastāstīšu par Lubal uzņēmumu un tās produktiem, tad īpaši jums, kas mūs vēl nezina. Pēc tam es pastāstīšu pavisam īsi par, tad jeb teorētiski par Lubal Teklas interfeisu, tad šo savstarpēju saskarni. Un pēc tam pēdējā daļa būs tad prezentācija par abu programmu darbību, tad datu apmaiņu. Tā būs līdzīga, kā mans kolēģis Arvidas stāstīja pirms dažām sekundēm tad savā prezentācijā, bet es koncentrēšos uz Lubal pusi šajā te datu apmaiņā. Lubal software tad ir Vācijas uzņēmums, Vācijā ir divi biroji, un Vācijā divi, Prāgā ir viens, kur pārsvarā tika izstrādāta programmatūra. Un arī šogad mums ir viens birojs Polijā, Katovicē, un man ir tas prieks, ir bijis prieks būt šajā te birojā, un tad es tur strādāju un varu to pārstāvēt. Kopumā mums ir aptuveni 180 strādājošo inženieru un programmētāju. Un pēc 25 gadu klātbūtnes tirgu mums ir ļoti daudz klientu, un mums izmanto vairāk nekā 7000 lietotāju. Par mūsu produktiem mums ir divas galvenās programmas. Airstab divas versijas. Tas ir sākumā tās ir konstrukcijām, kuras ir tāds ar savstarpēji savienots, un otra programma ir tad par virsmām, tātad sienām, grīdām un tādā sarežģītākām arī funkcijām un kontakta elementiem. Abas šīs te programmas ir ļoti atšķirīgas, varētu teikt tā, jo to saskārni, laikam to saskārni ir vienādi, nav lietotājiem nav nekādu problēmu izmantot abas šīs te programmas, abas šīs programmas pamatā moduļiem, kurus izmanto Lubal, jo moduļu sistēmas izmantošana ļauj izveidot tādu programmu paketi, programmatūras paketi, kas ir īpaša un pielāgot jūsu vajadzībām, piemēram, koka māju būvniecībai vai tērauda dažādām konstrukcijām. Kā es jau sacīju, tad šī ir viena no galvenajām programmām, tiek izmantota aprēķināšanas metodas, un jūs varat modelēt šajā programmā, jūs varat definēt slodzes, var darīt to manuāli, jeb automātiski, tātad konstrukcijas tiek aprēķināts, un aprēķina rezultātā jūs iegūst deformācijas, iekšējos spēkus un stiepi un spiedi, ja jūs vēlaties risināt tālāk jautājumus, piemēram, dizainu, tātad veikt citu analāzi. Jums ir jāizmanto šie te moduļi. Kā jūs redzat šajā attēlā, tad mums ir iespējams šeit dažādas konstrukcijas, tātad metāla, tērauda, betona un koka, un jūs varat veikt seismisko analīzi, jūs varat veikt arī dažādu vibrāciju analīzi, iespējamo vibrāciju analīzi, un tad mums ir arī arī pakete, kurā mēs varam apkopot visus šos te moduļus, un ir aprīkojums un atkal slodzes, un izstrādāt, projektēt šīs konstrukcijas. Jūs varat arī veikt analīzi ģeometriskajām lineārajām aprēķiniem ar otro vai trešo kārtu teoriju, un jūs varat
arī kļūdu novēršanai jūs varat izmantot dažādus modeļus. Tad mēs varam veikt gan vienkāršus uzdevumus, gan tos, ko mēs darām ikdienā, ikdienas darbā, bet var arī veikt ļoti specifiskus un konkrētus uzdevumus šajā te programmā. Šeit jūs redzat tipisku attēlu, kādu iegūst ar mūsu programmu. Augšā jums ir Rīgi, kreisajā pusē ir navigācijas koks, kurā jūs un pa vidu jūs redzat tādu konstrukciju un tad visu to vietu, kur jūs varat strādāt. Un ievadot datus mūsu programmā, jūs paši sev palīdzat, atvieglojot darbu, tad viss nāk no augšas uz leju. Jūs varat navigācijas kokā, jūs redzat visu, kas būtu jādara, jūs ej varat iet punktu pēc punkta no augšas līdz lejai. Un modelēt jau uzrīkot visu, uzprojektēt visu šo te konstrukciju, un pēc tam jūs varat šīs te struktūras uzprojektēt. Tas ir kā darba plūsma, kura ir virzīta, un līdz ar to ir ļoti viegli strādāt ar mūsu programmu. Visiem ļoti patīk paskatīties attēlus, un tāpēc es jums rādīšu vietas, ko esam kur esam piedalījušies, tad Ferrari atrakcija parks Abu Dabī. Šogad, manuprāt, to atklāja. Tas ir izveidots lielākajā dabiskajā salā apvienoties Emirātos. Un pats svarīgākais ir tas, ka tā ir pati lielākā šāda te veida konstrukcija pasaulē šobrīd, jo tā ir 170 bīm šajā konstrukcijā un vairāk nekā 14 tūkstoši savienojumu, patiešām milzīgas konstrukcija, kur šeit ir izveidota. Un šeit mēs redzam Pompidou Metz centru. Georges Pompidou centrs Parīzē, arhitekts, Japāņu arhitekts Bankungs radīja šādu ēku kā ķīniešu cepuri, un pats svarīgākais mums šajā gadījumā ir tas, ka tas ir izveidots no koka un no saplākšņiem, un kā jūs redzat, šeit nav nekāda problēma ar nekādiem izliektajiem materiāliem, un tad mūsu programma tiek liegli galā arī ar šādām te līknēm. Šeit mēs redzam Šeremetjevas lidostas jumtu Maskavā. Jā, mums ir, tad, kā mēs labi zinām, tad lidostām ir nepieciešami lieli apjomi, lielas platības, un bija nepieciešami, un lidostas apkalpojumā lidojumu skaita devadzē trešo termināli, un tika izveidots arī automašīnas stāvvietu, un arī tāds cilvēkiem kājām pāri ejams tiltiņš, un tas viss tika izprojektēts pie mums. Un te jūs redzat Baku, šos te torņus, un šajā struktūrā ir trīs ēkas, trīs torņi, kopējais augstums ir 190 metri, un te redzam tikai šī te augšējā daļa. Un te jūs redzat, ka mēs tikai nestrādājam dažādas būvniecības projektos, mūsu pakalpojums izmanto arī rekonstrukcijas projektēšanai, piemēram, kuģiem, Aleksandrs Humboldts otrais, un tas šis ir te Vācijā šāds te kuģis tiek rekonstruēts. Un tagad runāsim par šīm te saskarnēm interfejsiem. Vispirms es vēlos pastāstīt par mūsu sadarbības partneriem. Mums ir ļoti ilgstoša sadarbība un tradicionāla laba sadarbība jau vairāk kā 15 gadus ir šī te tekla struktūras uzņēmumu, un mēs sākam ar to, ka mēs apmainījāmies ar datiem izmantojot failus,
Nu, mēs mainījām DSTV failus formātu, taču pēc tam, kad abi uzņēmumi jau ievies šo te kom interfejs, mēs sāk izmantot, mēs jau sākam tieši apmainīt datus savstarpēji. Un tagad mums ir šī te divpusējā, notiek divpusējā data apmaiņa starp šīm te abām programmām. Ir svarīgi zināt arī to, ka mēs strādājam gan 32, gan 64 bita arhitektūru. Un mēs varam gan eksportēt, gan importēt gan fizikāli modeļu datus, gan analītiski modeļu datus. Fizikālais modelis ir tas, ko jūs uzbūvējat teklā, izmantojot teklu. Taču tas nav aprīkots ar zināšanām par statiskām un mehāniskām modeļu pazīmēm, proti šim te slodzēm, balstiem. Taču analītiskais modelis, kas jau ir viss šī te informācija, to ir iespējams tātad importēt. Tātad, kas ir svarīgi par šo te importu? Mēs varam importēt fizikālo modeļus, taču ir svarīgi tas, ka daļa varbūt jāveic mūsu programmatūrā. Runājot par analītiskā modeļa importu, es jau te detalizētāk to parādīšu. Vēlāk ir divas iespējas. Mēs importējam, piemēram, teklas slodzes un šos te stingros savienojums, rigid links stingros savienojums. Un te jūs varat redzēt starpības starp analītisko un fizikālo modeļiem labajā slaida pusē. Kad tiek veikts eksports vai viņš tiek modificēts, tad ir iespējams pārrakstīt mūsu esošo modeli. Ir iespējams arī pievienot data modeli. Tāda iespēja arī ir Global programmatūrā. Ir iespējams arī atjaunot informāciju, proti šo te informāciju pievienot par jaunu, pārrakstīt daļu informācijas. Runājot par šo te atjaunināšanu, to ir iespējams veikt dažādiem šķērsgriezumiem, biezumiem. Tāpat ir svarīgi pieminēt to. Es, protams, runāju par eksportu, atvainojos, saka runātājs, nevis par importu. Ir svarīgi atcerēties to, ka mums ir jādomā par to, kas ir, kāda data ir tieši statiskajā programmas daļā, bet par tiem es arī parunāšu mazliet vēlāk. Tātad, kādi ir šie te iespējamie scenāriji? Mēs uzbūvējam modeli teklā, tad pārsūtam to uz Global, veicam datu analīzi un tad pēc izmaiņām sūtam atpakaļ uz teklu. Tas ir viens variants. Cits variants ir tas, ka mēs veicam lielu daļu jau Globalā un pārsūtam uz teklu structures. Mums arī ir šī te saskarsne, kas ir līdzīga. Un tad arī mēs nosūcam uz teklu structures, un tad jau viss detalizācija un rasējumi tiek sagatavoti šī vizualizēti, sagatavoti teklā. Kad lietotājs veic analītisku modelu teklā, tad var ievērot to, ka iespējami dažādi risinājumi problēmām. Pirmā lieta ir šīs te stingrās saiknes, rigid links angļu valodā. Ja, piemēram, objekti neatrodas uz vienas as, tad tiks izveidots šī te stingrā saikne un savienojums. Jau es agrāk minēju agrāk to, ka projektējot
vai sagatavojot analītisku modeli teklā, ļoti bieži dažādu iemeslu dēļ kāds elements tiek sadalīts divās daļās. Un mūsu programmā mēs nodrošinām to, ka sūtot informāciju atpakaļ uz teklu, atkal būs šī tiks apvienot šie te dažādie atdalītie elementi. Un ir svarīgi to, ka mēs pārliecināmies, ka šī ir atzīmēta šī te izvēle. Ir iespējams arī uz tekla struktūras programmatūru nosūtīt noteiktas slodzes. Piemēram, tas ir svarīgi projektējot savienojumus. Un tekla struktūras ir iespējams veikt arī aprēķinus konkrētiem savienojumiem. Vēl viena svarīga lieta ir, atvainojos, sakrunātāji, vēl viena svarīga lieta ir tā, ka mēs varam importēt un eksportēt dažādu veidu šķērsgriezumus. Te jau ir ierakstīts šī te informācija, ka mēs varam tikt galā ar dažādām formām. Un šajā mapping failā mēs varam noglabāt informāciju par dažādiem īpašiem šķērsgriezumiem, kas nav mūsu programmatūrā. Un tieši tāpatās ir informācija par materiāliem, par kādu īpašu materiālu vai vispārējiem materiāliem, kas, piemēram, nav mūsu Drupal databāzē. Tad šeit to informāciju ir iespējams pievienot, importēt un eksportēt. Un tas ir ļoti vienkārši. Tā, kaut kas te īsti neiet uz priekšu, sakrunātāji. Tā, te ir. Un es vēlētos ieteikt jums apmeklēt mūsu mājas lapu, un tur jūs varat uzzināt vairāk par saskarnēm, par mūsu programmatūru. Jūs varat mums arī sekot sociālajās vietnēs, un tur jau būs dažādi, tur tiek regulāri ievietot dažādi padomi, kā strādāt ar mūsu programmatūru. Un, protams, jūs varat sazināties arī ar mums vai arī mūsu kolēģim Ernestam, lai uzzinātu vairāk par mūsu programmatūru. Un tagad mazliet tā teikt, dzīve demonstrācijas, lai būtu priekšstats. Tas ir pirmais loks, ko jūs redzēsiet, kad atvērsiet mūsu programmu. Svarīgākā lieta ir nosaukums un projekta vārds. Un šeit ir iespēja arī klasificēt slodzes un dažādas kombinācijas. Te ir iespējams atbilstoši kodiem. Es izvēlēšos Eiropas kodu, atstāšu noklusējumu vērtības. Te jūs jau varat redzēt konkrētos koeficientus, kas tiek izmantot, un šos te koeficientus pēc nepieciešams mēs varam arī mainīt. Mēs varam pievienot pielikumu un mainīt šos te koeficientus, ja mēs tā uzskatām pa vajadzīgu. Un tagad es atvēršu modeli, to es darīšu tekla programmatūrā. Vienkārši modelis, kurā ir dažādi betona elementi, tēraudi elementi. Teiksim, mēs to esam saņēmuši no arhitekta, un arhitekts vēlas pārliecināties, ka šķērsgriezums, vai viss kārtībā ir šķērsgriezums. Tātad šāds vienkāršots modelis, te jūs redzat
veco ar dubultu klikšķi, mēs tie redzam īpašības katram elementam, ko izvēlētajam elementam. Un tad jau mēs varam arī apskatīt analītiskus modeļus, kas ir sagatavoti. Daļēji analītisks modelis, kā arī visai pilnu analītisku modeli varam izvēlēties. Vispirms pievērsīsimies šai te daļai, ir svarīgi zināt to, ka nav, ka mēs varam bez īpašām problēmām, faktiski bez nekādām problēmām varam analizēt tikai visas kopējās struktūras daļu, jo ir nepieciešams. Mēs veicam vienkāršu projektēšanu izvēlētajiem elementam un tieši tāpatās arī mēs varam veikt pilnu modeļu analīzi. Mēs redzam īpašības, modeļa īpašības, šis modelis tika izveidots. Ir dažādas iespējas, kā jau konkrēti. Kādās asīs, piemēram, izvietot neintrālā asu, griezumā vai referenciālā ašu skatījumā, to ir iespējams mainīt un pielāgot katram konkrētam elementam jau atsevišķi pēc nepieciešamības. Apstiprinam mūsu izvēles. Un te mēs redzam balstu, mēs dubult klikšķinam uz izvēlēto elementu šim te balstam un redzam, kāds elementu veids tas ir. Šeit mēs redzam, ka tā ir kolonna. Un te mēs varam noteikt šīs te balstu funkcijas, balstu īpašības. Un kā arī varam definēt slodzes, es to nemainīšu. Aizsūtīšu uz Drupal, un es jau parādīšu, kā to ir iespējams izdarīt Drupal programmatūrā. Tagad es jau esmu Drupal un importēju šo te visu konstrukciju. Es importēju analītisko modeli un arī šos te stingros savienojumus Rigid Links. Es izvēlos šo te pirmo, ja, kas bija tas pilnais modelis. Diezgan daudz datu, kādu sekundi jāpagaida, un te jūs redzat analītisko modeli, atbalsta apstākļus, betona elements, tērauda elements, dubult klikšķinām, un mēs varam šo te elementu jau rediģēt pēc nepieciešamības, precizēt, papildināt, modificēt, un jau skatoties, kāda ir materiāla, tad mēs redzam, kāda ir izmantotie materiāli, un te mēs redzam, ka betons nav definēts, mēs to varam definēt. Kolonās ir ļoti svarīgi arī, ka ja te mēs redzam, ka tie nosaukumi ir tie, kas tiek izmantotas tekla programmatūrā. Nu, un tagad mēs nodarbosimies ar informācijas apstrādi šajā modelī. Tātad šeit bija tas nedefinētājs, tad otrais, ko es vēl vēlos definēt, tātad šeit būtu. Tātad es izvēlēšos, tātad ņemu šo īpašo izvēli, izvēlos šķērsgrojumu, tad es 300 vairs 500, tātad viss tiks izvēlēt, tātad šeit ir dzeltena, un šeit ir, mēs redzam, varam, kāda mums ir savienojuma, kas mums ir, tātad mums ir sijas veids, mēs, tātad mēs šeit, mums ir vienkārši sija un nav definēts kāda veida, un tikai atbalsta nosacījumi, tad es atvainojos galas, runātājs saka, ka galas savienojumi, tātad šeit mēs pēc sekundes varēsim to visu aplūkot, tad mums ir šie te elementi, kas mums
ļauj tātad noskaidrot, kādas tur mums vajadzēs, kāds ir sprieguma elements, kāds eņģis, kādas visas kompresijas, tad, un savienojumi, tātad šis stingrais savienojums, par ko es runāju pirms tam. Tātad es izvēlos, izveicu izvēli. Un veicu to ar integrēšanu L6, tātad tas teikt ir kārtībā, un tātad arī nomainu materiālu uz betonu C43. Tātad ne konkrēto materiāli, tad mēs redzam šeit pelēkais, tagad vairs nav zils, tas ir tāds pats kā plāksnēm, ka šis betons, un mēs redzam, ka tā vairs nav sija kā vidējā līnijā. Tad tas bija pirmais, ko es vēlējos izdarīt, un otrais es vēlos pievienot te kaut kādu pievienot šeit elements, tad sagatavoju jaunu elementu, jaunu, tad šeit mums ir dažādi iespējamie griezumi, kā bibliotekā, un tad mēs varam izvēlēties, kādas vien mēs vēlamies, tad ir daudz dažādas datubāzes, un no kodiem, un arī no rūpnīcām, kādi tiek ražoti. Un te tie, kas pārdod šos te tātad, pagaidām to es neņemu, jo to es izdarīšu ar parametriem, un tātad šeit šo savienojumu, 20 mm tērauda, un tātad šeit būs šis te spriegojuma tips, un tātad, un tātad šos te elementus ielieku mūsu programmā. Tātad pavisam vienkārši jūs varat tos nokopēt. Un, piemēram, ielikt šeit ar kontrols pogu un ar kreiso. Tā, tur man nepietiek vietas. Tad viegli var pārkopēt uz citu vietu, un tur tas arī būs. Tad vēlas arī šeit, otrā stāvā uztaisīt kādus atvērumus, tātad man tagad jānomaina vietas, kur atrodas. Tātad ņemšu šo te taisnlēņķa atvērumu, izveidošu šajā vietā. Un es ceru, ka to var redzēt un saprast, ko es te vēlos rādīt. Tātad šeit ir tāda kā tāda punktēta līnija viscār. Un tātad šeit ir šie normāli elementi. Tad jums nebūs šīs te elementi, un šeit jūs redzat, ka ir šī te punktētā līnija. Tad ir šie te izveidas elementi, tad mēs ir tie ļoti svarīgi, tad mēs redzam, skatāmies, vai mūsu konstrukcija vispār ir stabila. Ja mēs ar teklu strādājam un sagatavojam to pareizi, tad nav daudz iespēju veidot izmaiņas analītiskajā modelī vai statistiskajā modelī. Viss ir tātad sagatavots, lai būtu izturīgs. Tad man teikt jāpārliecinās, vai viss ir kārtībā. Izvēlos šo pašmasu un ātri veicu aprēķinus šajā konkrētajā vietā. Tam būs paies nedaudz laika, jo ir sprieguma elementi, kuri nav lineāri elementi, un tad līdz ar to tiek veikta nelineāra analīze, jo jūs tad šeit paies kāds laiks, kamēr aprēķins tiks veikts, bet jums laikam pagaidām nav nekādi jautājumi. Tos es varētu pagūt tagad atbildēt, kamēr programma veic aprēķins. Vai mums šeit ir kāds students šeit telpā? Vai varbūt universitāšu pasniedzēji?
Ir labi dzirdēt, ka jums tad mums ir labs piedāvājums universitātēm un studentiem. Ir, un tad mums, viņi var izmantot to savu darbu rakstīšanai un pētniecisko darbu rakstīšanai. Mēs esam gatavi palīdzēt, tad jūs, mēs aicinām jūs zvanīt un mēs piedāvājam savu atbalstu. Tad ir pieejama studentu versija šāda darba sagatavošanai. Okay, we have it. I am trying just forces. Nu, es tagad mēģinu aprēķināt spēkus, jā. I just wanted to check if everything is okay. Tagad es mēģinu pārliecināties, vai viss ir pareizi un vai šī konstrukcija ir stabila. Un šeit mēs redzam spēkus, to ir deformācija, tad vispār ir plaušana deformāciju, un te es arī redzu vietējo deformāciju, un tad šeit var par to pārliecināties. Piemēram, šeit mēs to varam pārbaudīt, vai viss ir kārtībā, izskatās saprātīgi, un tad mēs varam pārbaudīt citas slodzes. Pirms es izvēlējos to, ka vēlos klasificēt šos te slodzes pēc eirokoda, es varu iet arī uz tabulu un tos definēt pēc citiem standartiem. Tad ir pašsvars un varu, teiksim, uzlikt arī sniega slodzi vai vēl kādu citu slodzi, tad un parādās uzreiz izvēlētā kategorija, tā parādās automātiski, un izejot cauri, kaut kas nav tā kā vajag. Tātad es nenorādīju automātisko kombināciju, ka jāizveido, tagad to programma darīs, un tad programma spēja izveidot šos te apvienojumus, šīs kombinācijas pati. Tātad, nu, tātad mums ir dažādas rīcības kategorijas, ir kombinācijas, ir ko es varu analizēt, mēs varam izvēlēt. Tātad mēs varam, protams, izvēlēties visu, ko mēs vēlamies pārbaudīt un kādas kombinācijas mēs vēlamies izveidot. Tad pēc tam mums ir rīcības kombinācijas, slodzes kombinācijas, rezultātu kombinācijas un tātad viss šitai, kas tiek ietverts. Tas vienalga, tas ir ātrs process un tagad mums ir visas nepieciešamās kombinācijas, lai es varētu noteikt šo te stāvoklī, kādā ir mana konstrukcija. Tad mums ir pašmasa, mums ir, tad uzliksim vēl dažādi šīs te slodzes, tā virsmas, tad es izvēlos jaunas virsmas, tad slodzi, tad augstumus un tad un norādu, uz kurām virsmām šo te visu jāpiemēro, tad es paņemu sniega slodzi un izmantošu ģeneratoru. Mums programmā ir daudz tādu ģeneratoru, kas palīdz modelēt šīs te struktūras, un arī ģeneratori, kas palīdz jums tad norādīt uz iespējamām slodzēm šai struktūrai. Un izvēlēšos tagad ģeneratoru, kas ģenerē šo te sniega slodzi uz plakana jumta, un te jūs redzat, ka tas ir atbilstoši eirokodam. Izmainīšu pielikumu, tātad paturēšu šo te starptautisko kodu, un tad mēs redzam, ka visi nosacījumi, kurus mēs parasti darām ar roku, ka mēs aprēķinām sniega slodzi, tad visi šie te lielumi ir nāk tieši no eiro koda un tiek ņemti vērā. Viens jautājums, manuprāt, ir ļoti svarīgi gan Lietuvai, gan Latvijai. Kā ir ar kodiem, kur ir šie te Krievijas kodi? I was expecting like a little while. Es gaidīju kaut ko tādu, jā. We get the certificate. Mums ir certifikāts par šiem te
Attiecībā ar šiem te kodiem jūs tos varat izmantot, arī Krievijā to visu var izmantot, un Lietuvā un Krievijas šeit standārti tiks integrēti šeit šajā te standartā. Un tad es izvēlu šeit jumta ģeometriju. Te es tikai nolikšu šo te. Tātad saraksts, un šeit mums ir iespēja noņemt arī kādu ietekmi nost, bet to mēs atstāsim, kā tas ir. Tātad šī kontrole tabula, lai varētu redzēt, kāda ir jumta platība, kāda ir šī tas slodze, un tad jūs varat redzēt to visu šeit uz jumta. Protams, to var koriģēt un skatīties, kā tas viss mainās un kā tas samazinās vai palielinās uz katras sijas. Un to es atstāšu šobrīd tā, un tad es tādu pašu slodzi nolikšu arī šeit. Tā tad šķiet bija, tie lielumi bija tādi. Un ielikšu to šeit, un tagad mums ir, mēs esam sagatavojušies šīs slodzes un apvienojumus un kombinācijas, un tagad es varu turpināt šo te projektēšanas procesu. Vispirms es izvēlos šos te tērauda elementus, un tad mēs redzam, ka ir iespējami dažādi elementi, un no tiem var izvēlēties, tad jūs, tas viss ir atkarīgs no jūsu izvēles, kā jūs vēlaties risināt šos te jautājumus, tad visi savienojumi, sasaistes, tas viss tiek ņemts vērā, ko jūs norādat, un projektējot tas viss programma, to visi ņem vērā. Tātad šeit vairāk tie elementi, tātad ar tiem viss ir kārtībā. Tad šeit ir arī valsts pilkums, tad jūs varat to izmantot un mainīt vērtības, ja nepieciešams. Es izvēlēšos apvienojumu, tad projektēšanai šādi te, un ātri iziešu cauri detaļām un nosacījumiem. Tad šeit var redzēt materiālus, var to pārbaudīt, var nomainīt no šī līmeņa, šajā līmenī to var mainīt, nekādu problēmu. Šeit var importēt, jau eksportēt šo te visu. Tas viss ir, lai jūs to varētu mainīt. Tad ir šķērsgriezumi, šeit jūs redzat, viens šķērsgriezums ir mērmelnu. Tas nozīmē, ka tas būs tiks projektēts, un pārējie ir pelēko. Tas nozīmē, ka tie nav pieejami šobrīd projektēšanas procesā šajā te modulī. Un tātad šeit, protams, var optimizēt visu procesu, ja jūs vien to vēlaties. Tad pēc tam mums ir dažādas stiprības, un šeit ir šīs izmanto risinot jautājums ar dažāda veida atbalstiem, vienkārši sijas, vienkārši elementi, tātad nav nepieciešami citi elementi, tātad nav nekas tāds, kam vajadzētu mainīt mūsu šos te stiprinājumu garumus, tātad un efektīvais garums, tātad var izmantot atkal šādu te kā īso atgādni. Tad, ja mēs neatceramies, cik šādiem elementiem ir garums, tad šeit mēs to redzam. Bet ir arī modulis, kurš šobrīd ir neaktīvs, bet tas var saskaitīt un aprēķināt šos te garumus, un pēc tam tiek importēts mūsu dizainētajā modelē. Un tad jau mēs šos te liekumu datus ņemam vērā, un pēc tam jau mēs tos varam izvēlēt uz, kāds ir šis te liekuma garums ir īstais un nepieciešamais. Tas padara, protams, visu mūsu darbu vienkāršāk. Pieņemsim, ka tagad viss ir izdarīts, un tagad mēs
izvēlamies parametrus, te ir dažādi iestatījumi, kas palīdz mums ar rotācijas jautājumiem. Mums nav nepieciešams analizēt katru elementu. Te, piemēram, mēs piemēram, varam uzklāt, piemēram, kādu pārklājumu nepieciešams gadījumā, kas ļauj mums ierobežot šo te rotāciju. Vajadzība pēc rotācijas, ja tāda būtu. Te arī var dažādas detalizācija informācija ievadīt, un te ir par stabilitāti, šķērsgriezumiem informācija, izvēlēties analīzes metodi. To var darīt, izmantojot vispārēju metodu vai kādu ekvivalentu metodu. Viss, protams, te ir notiek izmantojot eirokodus, kodējumu. Un te ir īpašs gadījums, kā te mēs, piemēram, izmantojam rotācijas datus vai arī vērps datus mēs izmantojam, vai arī citus spēkus, kas būtu nepieciešami. Un tieši tāpatās mēs spējam izvēlēties sistēmas atskaites modeli. Mums arī ir dažādi iestatījumi uguns noturībai, un te mēs spējam optimizēt šķērsgriezumus, izvēlēties, piemēram, dažādus datus, kas raksturo šķērsgriezumu, apstiprinām mūsu izmaiņas, veicam aprēķins. Šobrīd tiek veikti aprēķini. Un tagad, gribētu teikt, atkal ir laiks jautājumiem. Izmantojot šo iespēju, jūs varat uzdot jautājumus, kamēr šie aprēķini notiek. Šobrīd tiek rēķināti jau spēki, un pēc tam jau notiks projektēšana. Es lietoju noklusējumu iestatījumus šim te galīgi elementu režģim. Šis te režģis solis ir 50 centimetri, taču, protams, arī šo te režģi attālums arī ir iespējams pielāgot jau katrai konkrētai vajadzībai. Tieši tāpatās, kā šos te inkrementālos soļus, iterācijas, ir gan noklusējuma vērtības, gan arī jūs tās varat izvēlēties pēc vajadzības, kādi būtu nepieciešami jau jūsu aprēķiniem. Ernests saka, ka varbūt šo pauzi mēs varam izmantot jautājumam. Piemēram, jūs uzdevat jautājumu, kas ir no universitātes. Es zinu, ka Viļņā un Kaunā un Rīgā tehniskās universitātes šeit ir pārstāvji. Varbūt jūs varat pastāstīt par praktisko pieredzi strādājot ar universitāšu speciālistiem. Runātāji, jā, protams, mēs sadarbojamies ar Austrijas un Vācijas universitātēm, un, protams, ir virkne mūsu inženieri, kas sadarbojas arī ar šīm te universitātēm. Mēs sadarbojamies ar Prāgas universitātēm, īpaši runājot par stiklu projektēšanu, un arī jūs esat laipni aicināti palīdzēt mums un sadarboties ar mums, ja, piemēram, lai pārbaudītu modeļus vai, nu, jā, šāda sadarbība mēs noteikti no savas puses ļoti apsveiktu un priecātos par to. Ernests, es saprotu, ka jūs runājat, ka jūs ne tikai dodat programmatūru un apmācību, bet jūs arī strādājat kopā ar universitātēm. Runātājs saka, jā, protams, mēs strādājam kopā, un tieši tāpatās par apmācībām mēs būtu gatavi veikt apmācību gan studentiem, kas būtu mazāk komplicēti, bet tieši tāpatās jau arī teorētisks prezentācijas, kādā veidā mēs veicam šīs te aprēķinas programmatūra, kas jau būtu doktoriem un profesoriem arī interesants.
Tā kā, ja jums ir kādi priekšlikumi vai pieprasījumi, lūdzu sazinieties ar Ernestu, un mēs jau kopā izdomāsim, kādā veidā šo te sadarbību tad organizēt. Tā, nu, aprēķini ir veikti, šīs te balsti ir sarēķināti. Te mēs redzam rezultāts, dati ir daudz un dažādi. Es ceru, ka arī zāles aizmugurē informāciju redzam. Un te, piemēram, ir redzēt divu slodžu gadījumu, ir šī te projektētā attiecība. Tieši tāpatās mēs varam redzēt šķērsgriezuma datus. Vissvarīgākais ir, ka te jūs varat redzēt šos te apstākļus, kā šie te dati tiks salīdzināti ar eirokodu un kādi ir šie konkrētie koeficienti, kas tika izmantots. Līdz ar to jūs varat pārbaudīt arī aprēķinus. Te jūs nepieciešams gadījumā jūs varat komentēt, jūs varat pārbaudīt visas tabulas, kas tiek izmantots. Mēs, protams, izmantojot eirokodu tabulas, taču ik viena data ir iespējams atsevišķi pārbaudīt, un jums ir iespējams redzēt katru datu, katru datu vienību, kas tiek izmantot aprēķinos. Pārbaudīt, to viss ir iespējams te izdarīt. Visbeidzot, te ir informācija par to, cik liela ir jūsu ēka, kāds ir kopējais ēkas svars. Nu, un cita līdzīga informācija ir pieejama. Tad jūs, teiksim, varat redzēt šo te dizaina projekta elementu attiecības. Var izvēlēties, piemēram, šos te elementus un apstiprinam, ka mēs... Un te mēs redzam, ka šī te dizaina attiecība ir nedaudz savādi, te mums, protams, jau detalizētāk jāieskatās, kāpēc tā ir tieši tāda. Tomēr šis te skats to, protams, arī informācija iespējams redzēt tradicionālā veidā, ierastā veidā. Un šādā veidā to ir iespējams izdrukāt nepieciešams gadījumā un iekļaut ziņojumā. Apskatīsim šo te betonu daļu. Un tagad es pievienošu armatūru. To es daru tādā veidā pie betona virsmu modeļiem. Te jūs redzat, ka izvēles notiek līdzīgas. Vispirms ir vispārīgi dati. Es izvēlos dažādas kombinācijas, kādā veidā šo projektu veidot. Tad es jau atlasu materiālus. Tad ir definēju virsmas, kādām virsmām ir kāda biezumi vir. Tad es varu pēc nepieciešamības rediģēt, un tad jau es izvēlos armatūru. Tā, piemēram, es izvēlos vienu virsmu, ko es vēlos projektēt. Un te jau ir iestatījumi, kurus var pielāgot. Te ir šis te armatūras dati. Te ir kādā veidā ir šis te armatūra tikt izvietot. Mēs varam izmantot, piemēram, eirokodu prasības un jau konkrētos iestatījumus. Te ir dažādi šīs te izvēles iespējas ir redzams. Te mums ir šī te gareniskā armēšana, nostiprināšana. Un tad gan augšējā daļā, gan apakšējā daļā mēs atzīmējam, ka nepieciešam armēšana. Un tad jau dažādi režģi, kas tiek izmantoti, tie arī dati ir iekļauti mūsu programmatūrā. Un te izvēles ir tādas, ko darīt
ar tieši šo te armēšanu, lai ņemtu vērā šos te tādu lietu kā dažādas koda prasības, dažādiem mehāniskiem parametriem, piemēram, bīdei, bīdes deformācijai vai citas prasības. Te mēs redzam, parādās brīdinājums, kaut kas nav kārtībā, un te jau mēs redzam, ka šeit ir šī te programma uztraucās par šo te konkrēto vietu. Programma tur pat arī automātiski pārbauda, vai mēs esam neesam kaut kur kļūdījušies, varbūt tās. Un te ir redzams, kādas ir nepieciešamā nostiprināšana, un te ir kāda ir pamat nostiprināšanas vērtības. Piemēram, šeit, šajā punktā virs kolonas, mums ir nepieciešams veikt papildu nostiprināšanu. Un te mēs redzam sarkanā krāsā, ka tas nedar. Un tagad es atlasu šo te daļu un izvēlos attēlošanas režīmus un redzam, kas notiek, ka te ir šīs te sīs un te ir kolonas, te ir šie te maksimumi. Redzam šos te maksimumus, kuri šīs te tieši slodzes ir lielāks. Un šo te armēšanu mēs redzam gan augšējā līmenī, gan apakšējā līmenī. Un varam redzēt arī kartējumu. Šobrīd mēs izveidojam arī tādu funkcionalitāti, kas mums ļauj mums strādāt jau nevis ar visu virsmu, bet dalīt virsmu jau tādās kā daļās, kuras aprēķināt, tādās kā joslās, lai šie te attēlojumi būtu tuvāki reālai dzīvei. Nu, tātad mēs esam tagad izprojektējuši mūsu ēku. Mēs esam veikuši arī izmaiņas, un tagad es vēlos sūtīt visu informāciju atpakaļ uz Tekla Structures. Es izvēlos eksporta funkcionalitāti, un šajā gadījumā, lai viss notiek ātrāk, es izvēlos izvēlnes iespēju pārrakstīt esošo modeli, izvēlos iespējas un nosūt arī šos te ārējos spēku datus uz Tekla Structures. Un te nu mums ir mūsu jaunais modelis, te mums ir šie te atvērumi, te mums ir mūsu stiprinājumi, un te mēs varam redzēt lietotāju definētos atributus. Tas viss, protams, ir ātri demonstrācija, kaut kas te nav, protams, īsti labi. Te vajadzētu atrasties informācijai par iekšējiem spēkiem, taču šoreiz es īsti neredzu. Nezinu, vai es tos nosūtīju. Lai nu kā arī nebūtu, viss informācija ir Teklā, mēs varam visu redzēt, ka sīs neatrodas uz centra linijās, ka tās ir nobīdītas. Un svarīgākais ir tas, ka ļoti vienkārši ir iespējams mainīt šo te modelu, un īsumā tas ir viss, ko es vēlējos jums pastāstīt. Ernests saka, ir viens jautājums. Varbūt es atkārtošu jautājumu, taču vai jūs varat pastāstīt vairāk par šīm te bibliotekām, par elementu bibliotekām, kā pārvaldīt tās, kas tās atjaunina, kas tās
Vai jūs varētu pastāstīt vairāk tieši par šo daļu? Runātāji, vispirms es pastāstīšu par bibliotekām, kas attiecas par mūsu šim te šķērsgriezumiem un materiāliem, un pēc tam es parādīšu jums, kā tas izskatās, kad mēs importējam un eksportējam datus, proti šo te mapping failu, kas jau mums ļauj risināt īpašus atsevišķus gadījumus. Mēs izvēlamies šeit šo šķērsgriezumu biblioteku, tad jūs redzat, ka ir ļoti daudz šeit šo tie īstenoto griezumu, un tie ir sadalīti pēc ražotāja un arī pēc eirokoda. Un tos var, jūs redzat, šeit to ir ļoti daudz, arī japāņu kodi, japāņu ražotāji tā tad mums ir, un tad visi tie šeit ir īstenot, visi šie te ir apkopoti šajā te bibliotekā, un tad visu laiku šīs te bibliotekas kļūst aizvien vairāk. Runājot par materiālu datu bāzi, šeit jūs redzat, arī tātad materiāls no ar dažādiem kodiem, un arī šie te tie, kas nav derīgi, tad mums ir jaunie materiāli parametri, tad materiāli īstenot, bet ir arī tie, kur jūs vienmēr varat izmantot tos, tad redzēt tos, kas netiek izmantoti šobrīd projektēšanā. Tad jūs vienmēr varat pārbaudīt par struktūrām, kuras tikai izveidotas ar šādiem te parametriem. Un tad ir parādīšu, kā tas izskatās. Importējot, jeb eksportējot datus, jūs šeit redzat, kādi formāti ir importējami un eksportējami, tad ir tiešais, tekla struktūrās var tieši importēt, un tad ir detalizēti nosacījumi šeit. Tad šeit jūs redzat tādu konkrētu mapēšanas datu, tādu failu, visu, ko mēs importējam vai eksportējam, bija ļoti tipiski savām programām, un tāpēc nebija nekādu problēmu. Bet ja jums būtu kāds griezums, kur jūs definētu pats, vai kādi materiāli, kurus jūs pats būtu definējis savā darbā, tad to jūs varat saglabāt šeit, šo informāciju, un tas jums dos iespēju veikt importēšanu vai eksportēšanu, tad programmā abos virzienos. Tad bija jautājums arī par to, kā pārvaldīt šīs te bibliotekas, kā tām darboties, ne to es jums nepateikšu. Bibliotekas jūs, mēs ņemam tos materiālus, visus parametrus no uzņēmumiem, jeb šos kodus, protams, un mūsu uzņēmumā ir cilvēki, kuri nodarbojas ar šo te datu pārvaldību, tad viņi tos ievada datu bāzē un saglabā. Tātad avots ir šie te visi kodi, būvniecības kodi, un daudz dažādi ražotāji, kas mums piegādā savu informāciju, pat nezinu, kā to nosaukt. Piemēram, Polijā mums ir kods, un ir arī uzņēmumi, kuri veica materiālu pētījumus, un mēs aprobējam šos te materiālus, tātad mēs šo informāciju iegūstam arī no šīm iestādēm. Varbūt ir vēl kāds jautājums? Pavisam īsi par ziņojumiem. Jā, arī to es jums varu parādīt. Tātad sagatavošu ziņojumu. Tad mēs paskatīsimies, kā tas notiek, kas notiek ar šādu ziņojumu. Tātad tas gan ir poliski, bet es to nomainīšu. Tātad valoda ir iespējams mainīt, ir 12 dažādas valodas, kādās iespējams sagatavot šies ziņojumus, tā galīgi nav problēma tos. Nē, uz lietuviešu valodu gan vēl pagaidām, tad ir angļu, franču, vācu, krievu, čehu, poļu, slovāku, portugāļu un flāmu valodā. Tātad
Nav problēma sagatavot šo te visu vietējā valodā. Tulkojumu ir iespējams saglabāt un pārtulkot nu pašiem, ja jūs vēlaties to visu tulkot, jūs to varat izdarīt. Un tātad viss, kas ir šajā ziņojumā, viss ir rediģējams. Un tātad šeit mēs redzam viss iespējamais. Visa galveno parametru ziņojums, tātad ir, jūs varat mainīt lapas izvietojumu, tātad visus parametrus par lapus izmēriem, par malām, par un var izmainīt arī galveno, tad logo var ielikt, uzņēmumu nosaukumu, un nav nekādu problēmu. Tātad šeit mums ir Čehijas Republikas nosaukums, ja mums ir viņu licence, bet tad, kad jums būs programma, tas nebūs global software no turienes, bet būs jūsu nosaukums. Tāpat var arī pirmo lapu noformēt atbilstīgi, kā ir nepieciešams, un, teiksim, Tekla Building. Tad pirmā lapa, viņa var arī rasējumu šeit parādās, un tas, kas ir šeit ļoti daudz lietas var ir, kas nebūtu katru reizi nav jāiekļauj šajās te ziņojumos. Tad piezīmes var nepievienot, arī līnijas var nelikt klāt, un materiāli ir svarīgi, tos mēs atstājam. Tad izejot cauri šeit navigācijas kokam, mēs varam paskatīties, ko jums vajag, kādas tēmas vajag parādīt, atspoguļot, un tās jūs saglabājat, un pārējās jūs vienkārši neko vairāk arī neliekat, nekā jums ir vajadzīgs. Tad ir dati par projektu, un tad šeit ir vispārējie dati, materiāli, visi parametri, visi nosacījumi, kas ir nepieciešami, un visi, kur mēs ņēmām vērā un kurus mēs pārbaudījām, tie visi tur ir. Tas pats attiecās uz betonu, tad ko mēs, kādi ir nosacījumi apstākļi. Pats svarīgākais priekš jums ir, lai viss, kas būtu šeit, lai viss būtu rediģējams, un to var darīt tā, kā jūs to vēlaties. Tātad šāda veida ziņojumu var saglabāt kā sagatavi un izmantot arī citos projektos. Mums katru reizi nav jānodarbojas ar atzīmēšanu, tad katru reizi nav jāgatavo sagatavi. Tad to var saglabāt kā templētu un izmantot atkal un atkal no jauna. Protams, mēs varam arī šeit pievienot dažādus grafikus, jo tas nav tāds cieši nerediģējams templēts. Tātad šeit, piemēram, es parādīšu jums šeit. Es izvēlēšos, piemēram, dažas detaļas. Tātad tādu uztaisu, tad skatu šādu, ko var redzēt tikai šo te vienu stūri, un tad iekšējās spēkus, piemēram, un teiksim tā, varbūt man ir nepieciešams šāds rasējums, un tad es to iedrukāju mūsu šajā te ziņojumā, un tad uzlieku. Man nav jāliek tas, ka tas ir kā šis rasējums jāadresē katru reizi, bet tad es norādu rezultātus, kādus es vēlos redzēt savā šajā te ziņojumā. Ar šādiem te iestatījumiem es aizēju atpakaļ uz ziņojumu, un tad jūs redzēsiet, ka šeit parādās arī rasējums. Tur, tieši zem sadaļā par spēkiem, protams, tam būtu jābūt nedaudz atšķirīgākam, ne tikai šādam, tur būtu jādara vēl
tad ir jābūt ir konkrētiem nosacījumiem, bet jūs redzat, ka to iespējams iekļaut, tad visi rasējumi, kādus mēs vēlējāmies, ir iekļauti. Tas ir ļoti svarīgi, un kad mēs kaut ko mūsu modelī mainam šeit, tad automātiski viss mainās arī šeit šajā te ziņojumā. So, I think this is the end.